Politiķi nedzird un neizprot mūsu vajadzības, viņi mūs neatbalsta. Tā dzīst uzņēmēji, pašvaldību un uzņēmēju organizāciju pārstāvji, kuri priekšvēlēšanu fórumā tikušies ar 14. Saeimas deputātu kandidātiem, lai acipret acu uzdotu sev interesējošos jautājumus un vairotu deputātu izpratni par viņu ikdienas izaicinājumiem. Uzņēmēji var censties un mēģināt savu dzīvi un kopējo sabiedrību veidot, bet bez valsts rāmja, kurā, teiksim, ir jādzīvo, bez noteikumiem, kuri ir konkurētspējīgi, teiksim, pārējo valsts starpā, bez pašvaldību redzējumu, kā vai viņi ir vēlami vai nav vēlami neiztikt. Un līdz ar to mūsu līdz šim kopīgās, teiksim, varbūt valsts ekonomiskās atpalīdzības cēlons ir tas, kad mēs jau gadu desmitiem nespējam sarunāties savā starpā un izveidot kādus kopīgus mērķus. Ļoti daudz politisko spēku izbrauc uz reģioniem ar teltīm, ar programmām, un tāpat laikā, kad viņiem prasi, ko tad viņi grib palīdzēt Alūksnes novadam tiešā veidā, tad viņi pat īsti nespēja atbildēt. Ja, un tā manā skatījumā ir ļoti liela problēma, ka programmas ir balstītas vai veidotas tikai vadoties no tā, kad viņām ir jābūt bez kaut kādām jēgpilnām darbībām. Ko es gribētu uzsvērt, ir plānošanas reģions. Patreiz ir tā situācija, kad viņš tiek tā uzturēts mākslīgi, tas finansējums no valsts ir dikti niecīgs, un arī funkcijas ir diezgan ierobežotas, nav šie akcenti salikt, par ko tad plānošanas reģionam jādara vai jāatbild. Ir, protams, sabiedriskais transports un ceļa jautājumi, bet katrā ziņā gribētos, kad mēs prasītu no valsts, lai valsts arī ieklausās, ieskatās plānošanas reģionos. Uz jautājumu, cik gan vērtas ir sarunas tieši pirms vēlēšanām, kad solīts tiek viss, foruma organizatori atbild, ka viņi runā tad, ka šāda iespēja tiek dota, un visbiežāk tas, diemžēl, esot reizi 4 gados. Mums ir neliela tāda nojausma, ka pēc 1. Oktobra šī saruna intensitāte būs daudz mazāka, bet mēs būsim šajā gadījumā, mēs abas lielās uzņēmēju organizācijas esam vienojušies, kad mēs būsim daudz agresīvāk nākošajā periodā. Paanalizējam šo sasaukumu, tad no sākuma bija jāiedot periods ieskrieties, tagad ir jāiedot periods pirms vēlēšanām, kad arī īsti neviens negrib nekādas lēmumus pieņemt, un tad tas reālais produktīvais darbs pa vidu sanāk gandrīz nemaz. Līdz ar to mēs neliksimies mierā un mēs spiedīsim no pirmās dienas. Normālā demokrātiskā praksa jau tiešām ir tāda, ka partijas un politiķi to, ko viņi sola, arī tiešām realizē. Nu, tad ir mediju un sabiedrības uzdevums to atcerēties, kas ir solīts, atgādināt, kas ir solīts, un, nu, ja tiešām kaut kas netiek izdarīts, tad nākamajās vēlēšanās izdarīt atbilstošus secinājumus. Mums jāstrādā kopā arī turpmāk. Un jārīko šādas tikšanās, ja ne katru ceturksni, tad minimums reizi gadā. Un jāprasa šī atbildība un atskaita par to, kas ir izdarīts. Būtiski, ka Latvijas darba devēja konfederācija sadarbībā ar Latvijas tirzniecības un rūpniecības kameru izstrādājusi un prezentējusi rekomendācijas politisko partiju ekonomikas programmām 7 virzienos. Tās jebkuram pieejamas arī organizāciju mājaslapās. Gan tās lielās lietas, ko mēs sagaidām, gan arī dzen, tur 26 konkrēti uzdevumi, gan attiecībā uz nodokļu lietām, gan attiecībā uz izglītību, enerģētiku un citām jomām. Ekonomika ir jāaug daudz straujāk nekā tas līdz šim, jo šobrīd mēs no saviem kaimiņiem atpaliekam un šī atpalīdzība strauji palielinās. Tas ir viens tās. Ja mēs runājam no praktiskajām lietām, tad mums ir ļoti liela izaicinājuma sakarā ar enerģētiku, jo Krievijas uzsāktais karš Ukrainā ir apgriežis šo situāciju riņķī. Pirmais jautājums – fiziska energoresursa pieteikamība šai ziemai, otrs ir to cena, un ilgtermiņa vai vidēja termiņa mērķi ir, kā mēs virzīsimies prom enerģētikā no gāzes vispār, kā mēs attīstīsim atjaunojumos resursus, vietējos resursus ar pamatmērķi enerģētikā, visu naudu atstāt Latvijā. Un otrs ir izstrādāt mērķi, kā mēs attīstīsim ekonomikā tādu, lai par Latvijas galveno ekonomisko reliģiju kļūst eksports, un viss pārējais ir pakārtots tam. Un kā motivēt arī pašvaldības, pieņemsim, pie sevīm piesaistīt uzņēmumus, kas ir pozitīvi, mēs esam izstrādājuši rekomendācijas, un visas partijas viņu atbalstīja. Tas nozīmē to, vienalga kādu kombināciju mums iekļūst Saeimā, mums visam jāsākās no pirmās dienas uz urā. Bet kā tas būs, to mēs redzēsim. Jāpiebilst, ka nākamās debates plānotas 14. Septembrī Jelgavā un 16. Septembrī Rēzeknē. Ramons Zarņēlvis, Cāzars, RET TV.